Rīta kafijā LV, LV svaigas aktuālas ziņas. Degvielas uzpildes stacija tīkls Statoil jau kādu laiku nomainījis nosaukumu uz jaunu Circle K. Mēs jautājām cilvēkiem un autobraucējiem, vai viņi šo nosaukumu atpazīst un kā viņi to izrunās. Kā jūs sauksiet Statoil jauno nosaukumu? Es neatceru. Tikko redzēju, tieši mainīja uzrakstus. Bet nosaukums prātā paliek? Nē, man viņš būs Statoils tāpat. Tāpat būs Statoils? Jā. Ja jums tagad būs, piemēram, jāsarunā kādu svešu cilvēku, nu, teiksim, tikšanās vieta, kā jūs teiksiet, kur tiekamies? Pie Statoil. Kā jūs izrunāsiet jauno Statoil nosaukumu? Vēl nezinu. Cirkulis. Kā jūs izrunāsiet jauno nosaukumu? Pat grūti pateikt uzreiz. Es vēl pagaidām pēc vecā. Tas ir ierastāks vairāk vai mazāk. Bet, nu, ja jums būs jāpasaka kādam cilvēkam, piemēram, tiekamies. Kur? Cirkle laikam bija, ja? Laikam. Trāpi, ne? Laikam, ja. Mans pēc, lai viņi sauc, kā viņiem patīk. Bet, ja jums, piemēram, tur jāsarunā randiņš, jāsatiekas, kā jūs teiksiet, kur jūs satiekaties? Cirklis kā? Jā, pie cirkuļa, nu. Liksim geometriju. Kakvi budžiči priznesič novaja nazvaņi? Очень красиво, как написано, так и будем. И это? Ой, реклама была, по телевизору была реклама. И это? Э-на-е... Я не помню. Не вот, помню. Как вам кажется, это так окей, что водитель не помнит уже, куда им ехать счет? Места знать надо, название, ладно, не читаем. Знаем, что там был Statoil, и точно в том направлении доедем, да. А потом глазами запомнится. Через какое-то время, когда глазами будет написано «запомнится». Да, реклама действительно была, и по телевизору ее каждый день, получается, смотришь. Но не запомнилось, не пользовались еще. Как изрунался от Яна Носа? Циркулс. А я не знаю. Вы спрашиваете, знают, как они так отзывают, как они нормальные? Не, не. Circle K? Aizmirsu. Tas kaut kāds, ka līdzīgs tam, kā rautas senukai kaut kāds bija. Nu, viņi kaut kādi vajag līdzīgi, ap divu vienā laikā nomainījušies. Ja jums te ir jāsarunā būt randiņš, kā jūs teiktu, kur tiekamies? Nezinu, vecajā Statoilā. Pagaidi, pagaidi, nesteidzies izslēgt. Ja tev patika šis video, atzīmē ar laiku, jo mums tas ir ļoti svarīgi. Kļūst par mūsu kanāla sekotāju, lai operatīvi saņemtu jaunumus par mūsu jaunajiem video. Paldies, ka skatījies! Uz tikšanos!